Re, viss ēters ir te! Lai gan Covid izplatība mazinās, eksperti joprojām arī aicina iedzīvotājus saņemt balstu vakcīnu. Balstu vakcināciju tiem, kas saņēmuši primāro vakcināciju kādu laiku atpakaļ, jo īpaši senioriem un tiem, kam ir papildu saslimšanas arī saslimstot ar Omikronu, nodrošina vieglāku slimības gaitu. Vairāk stāst mūsu kolēģis Lūdzu Birziņš. Latvijā pret COVID-19 vakcinātajiem nāves risks decembrī bijis 5,5 reizes zemāks nekā nevakcinātajiem vai daļai vakcinātajiem. Bet tiem, kuri saņēmuši balstu vakcināciju, nāves risks COVID-19 infekcijas gadījumā bijis pat 24 reizes zemāks. Tā liecina slimību profilakses un kontrolas centra apkopotie dati. Līdzīgi gan novērojuši arī Rīgas Austrumklīniskās universitātes slimnīcas speciālisti. Es varu pateikt pēc tām informācijām, kas ir piemēram Austrumslimnīcā, un pārliecinoši ir starp mirušajiem cilvēkiem. Tomēr lielāko daļu ir tie, kas ir vai nu pilnīgi nevakcinēti, vai nepilnīgi vakcinēti, vai galvenokārt bez boostera, tikai reti izņēmumi savādāk, un starp smagi slimajiem jau ir apmēram tas pats. Tādēļ eksperti aicina iedzīvotājus, kuri to vēl nav izdarījuši, saņemt balstu vakcīnu. Pēc pamata vakcinācijas antivielu daudzums tomēr krītās vairumam cilvēku, un pamanīja zinātnieki un pētnieki, ka tā krišanās var būt būtiska, tāda, kas vairs nedod aizsardzību vajadzīgā daudzumā. Un balstu vakcinācija to atjauno. Balstu vakcinācija tiem, kas ir senāk saņēmuši primāro vakcināciju, vai jo īpaši senioriem un tiem, kas ir ar papildus saslimšanām, nodrošina arī ar Omikronu saslimstot vieglāku slimības gaitu. Balstu vakcīnu saņēmušais indivīds, pat ja viņš inficējās un saslimst, viņš ir mazāk infekcijos pārējiem. Tikmēr Latvijas Zinātņu akadēmijas prezidents ķīmiķis Ivars Kalviņš uzskata, ka laiks, kad jāveic balstu vakcīnu, ir nevis jānosaka valstī ar konkrētu mēnešu termiņiem, bet gan pavisam citādāk. Esot jāmēra antivielu daudzums cilvēku organismā un izejot no tā, jālēm, kad balstu vakcīna ir nepieciešama. Viņš arī uzskata, lai vēl vairāk samazinātu slimības izplatību un mirstību, būtu jāveic vakcinācija no jauna. Proti jāsaņem nevis viena balsts vakcīnas deva, bet divas. Šobrīd es personīgi uzskatu, ka man ir nepieciešams antivielu līmeņa dēļ saņemt otru balstu vakcīnu. Es viņu nedrīkstu saņemt. Kāpēc valsts aizliedz saviem pilsoņiem vakcinēties, ja viņam šāda nepieciešamība ir? Kāds cits mēģina ar mēnešiem regulēt, kad kuram pienākas balstu vakcīna? Tam gan nepiekrīt imunizācijas valsts padomes priekšsēdētāja Dace Zavacka. Viņa stāsta, ka ar komerciāliem testiem noteiktās antivielas noteikti neesot objektīvs rādītājs. Organisma aizsardzības spējai ir svarīgas neutralizējošās antivielas, kas tiekot noteiktas ar zinātniskām metodēm. Viņa apgalvo, ka divas papildus vakcīnas devas nav nepieciešamas, pietiek ar vienu. Zinātniski un medicīniski tam nav pamata ne ar vienu citu vakcīnu, ne ar vienu citu infekciju, pret kuru ir vakcīna. Vienīgais gadījums, kad mēs sākam no jauna ar vairākām devām vakcināciju, ir tiem cilvēkiem, kam ir veikta kaula smadzeņu transplantācija, jo imūna atmiņa mums glabājās kaula smadzenēs. Viņi arī uzsver, ka divas vakcīnas devas plus balsts vakcīna ir drošas un veselībai nekaitīgs risinājums. Lūdzu Birziņš, Rolands Veikša, Latvijas televīzija.